Re, viss ēters ir te! Aicinot dalīties ar stāstiem par izaicinājumiem, ar kuriem jāsastopas dzīvojot Latvijā, šodien notika atvērtības triatlons. Akcijas rīkotāja sabiedrības integrācijas fonds uzsver, ka Latvijā aizspriedumi vēl ir daudz un integrācija ir ilgtermiņa darbs. Bet uzaicinātie viesi gan atzīst, ka kopumā par dzīvi Latvijā nesūdzas un šeit jūtas labi. Plašāk Dāvida Freidenfelda sižetā. Šodien uzrunājot cilvēkus Rīgas ielās, vairākums pauda neitralitāti pret iebraucējiem Latvijā. Tomēr te katram bija kāds stāsts par negatīvu pieredzi, ko iebraucēji pie mums guvuši. Vienreiz bija tāda situācija, kad viena sieviete bija KFC pais, un viņa tā kā veca sieviete, un vienkārši viņa saka, ak, šausnas tur neģeri strādā, un tā kā vienkārši tāds, tā kā, nu, tas ir cilvēks arī, tā kā, nu, jā, ir tā cilvēki, kas nepieņem, bet lielākā daļa, manuprāt, diezgan ļoti labi pieņem. Es no Valmieras puses un tur arī staigā, bet kāds aizspriedums, cilvēki paliek cilvēki. Tas man vienalga, lai prauc, kas problēma. Pret diskriminācijas eksperti Rasma Pīpiķi tomēr uzskata, ka iebraucējiem izaicinājumi šeit pietiek. Bieži no uzņēmējiem esot dzirdēts, ka izskatot darbinieku pieteikumus, tiek ņemta vērā viņu izcelsme, un vērtēšanas kritērijs ir tas, cik latviski skan uzvārds. Pagājušā reizē mēs runājām par romiem Latvijā, un arī neskatoties to, ka viņi ir latvieši, un viņi arī saka, mēs esam latvieši, mēs esam šeit piedzimuši un uzauguši, jo projām ir darba tirgu ļoti liels izaicinājums viņiem atrast darbu. Tas noteikti ir ilgtermiņa darbs, jo faktiski arī paskatoties visus pētījumus, kas ir pēdējā laikā, tomēr joprojām mēs apliecinām, ka Latvijā cilvēkiem ir šie aizspriedumi pret citiem cilvēkiem, kuri ir no citām valstīm. Vietnamietis Kau Viets gan nesūdz. Viņš Latvijā dzīvo 20 gadus, pabeidz Jaņa Rozentāla mākslas skolu un ir eposa lāčplēsis komiks autors. Faktiski Latvijā jau nu, tā kā mana mājas, bet es arī nesaku, ka visi ir tā kā pozitīvs. Un Latvijā tāpat kā Vietnamā ir plus un mīnus. Viņam jautājām, vai ir šeit guvis kādu negatīvu pieredzi tikai tādēļ, ka viņa izcelsme nav Latvija. Viņš atbildēja, ka tādu nav guvis, bet vērtējot Latvijas sabiedrību ir gan ievērojis dažas īpatnības, pie kurām grūti pierast. Es varu pateikt, ka latviešu raksturs ļoti atkarīgs no klimata. Un ziemā cilvēki paliek nu, noslēgtāk, nu, var teikt, ka tāda depresija ir periods, ja, un vasarā visi atkal ir priesīgs. Bet citādas mēdz būt attiecības starp latviešu un krievu valodā runājošiem iedzīvotājiem, stāsta latviešu valodas skolotāji. Viņi māca arī mazākuma tautību klasēs. Bija kaut kāda brīža, kad es jūtos ļoti neumanīgi, tāpēc, ka bērns nāk no ģimenes, un šeit tiek bieži viens sasiets kopā valoda, politika, pieredze, vecmāmiņa, vectētiņš un tā tālāk. Un tas viss kopā man kā skolotāji bija jārisina. Man liekas, ka tas ir atkarīgs no katra cilvēka audzināšanas, pieredzes, vēlēšanās sadarboties. Daži to vēlās, daži to nevēlās. To uzsver arī pretdiskriminācijas eksperte Rasma Pīpiķe. Tāpēc integrācija esot ilgtermiņa darbs. Šodien uzrunājam arī students no ārzemēm, kuri Latvijā strādā ēdienu piegādes uzņēmumā. Kameras priekšā viņi runāt atteicās, bet stāstīja, ka arī viņu vidū ir gūta dažāda pieredze. Ir tādi, kur te jūtas uzņemt un plānot dzīvi veidot šeit, citi jau aizbraukuši. Dāvids Frenefelds, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.